Re, viss ēters ir te! Nu, ko, parunāsim par brokastīm varbūt? Jā, es tieši iedomājos, vakar Toms runāja par putekšņiem, kas sākšot jau lidināties, alkšņi sākot jau pamazām ziedēt, siltāk kļūst, un es domāju, ka tās brokastis, nu, lai viņas būtu pilnvērtīgākas, noteikti vajadzētu iekļaut tādas kārtīgas proteīna devas. Un mēs esam runājuši nevienreiz vien par kukaiņiem, piemēram, es domāju, nāks siltais periods, nāks odi, nāks mušas. Ziemā jākaļ ir ragavas, ne, bet rati vasarai, varbūt, ka vajag laicīgi padomāt par to, nu, pie mājām izvietot kādu sietu stīklus, kā vairāk ķert. Un tad rīta auzu putras vietā tādu normālu ūdu. Varbūt ar pabārstīt auzu putrē virsū. Nu, tad kraukšķīgas arī. Nezinu, vai nezūd tikai tās vērtīgās darības vielas. Nu, tas ir jāpēc. Bet kāpēc mēs par šo visu runājam? Tāpēc, ka stāsts ir par olbaltumvielām. Mums nākamais stāsts par vielām, nu, kas ir ļoti vērtīgas, kā mēs zinām, ārsti vienmēr mudina tās iekļaut mūsu tādā ikdienas ēdienu kartē. Un pārķēt nedaudz vai kukainīšu. Nu, nē, labi, ir cita veida populārākie tādi tradicionālie avoti, protams, kur olbaltumvielas varam uzņemt, ir zivis, olas, arī liesa gaļa, protams, piens un dažādi piena izstrādājumi. Jā, taču Latvijas lauksaimniecības universitātē pat labam tiek veikti pētījumi ar sliekām un iespēju tās izmantot cilvēku pārtikā. Sliekas ir olbaltumvielām pat bagātāks produkts, kā piemēram, nu, liesa gaļa. Ja? Vienmaz cuciņa. Vienmaz slieciņa. Nu, ko tad vienmazas? Viens pannītas slieciņa. Redzēsim vairāk Ulda Birziņa sižetā. Ko mēs Latvijā zinām par sliekām? Nu, to, ka tās irdina zemi. Ļoti labs humus sanāk un arī makšķerniekiem ļoti labs materiāls. Bet jūs pētat pilnīgi kaut kādu citu aspektu tam visam. Nu, sliekas varbūt arī noderīgas citādā veidā. Viņas varbūt kā olbaltumvielu avots. Gan dzīvnieku pārtikā, gan cilvēku pārtikā. Nu, es konkrēti pētu par iespēju cilvēku pārtikā lietot sliekas. Āzijas valstīs kā uzskots ierasties dažādas kukaiņas un kāpurus. Tā ir ikdiena, kamēr pie mums Latvijā šādas ēdamos kukaiņas sastapt krietni grūtāk, bet pie mums ir piemēroti klimata apstākļi sliekaudzēšanai. Pētniece Ilga Gedrovica pēta vairāku slieku sugu iespējamo izmantošanu uzturā, tās kaltējot lielā augstumā. Ļoti augsts olbaltumvielu saturs. Kaltētas ar augstuma palīdzību, viņas satur apmēram 70 gramus 100 gramos. Tas ir ļoti augsts saturs. Rēķiniet, ja pati liesākā gaļa, nu, 22-24 gramus 100 gramos. Jūtat to atšķirību. Trīs reizes vairākā gaļā. Turklāt lopu audzēšana ir laikietilpīgs un samērā dārgs pasākums. Tas nav videi draudzīgi un veicina globālo sasilšanu. Turpretī sliekas ir ļoti ātri audzējams un to barošanai var izmantot bioloģiskos atkritumus. Pētniece stāsta, ka nav atradusi pasaulē nevienu līdzīgu pētījumu, kas vērtētu slieku lietošanu cilvēku uzturā. Uzstājoties starptautiskās konferencēs, parasti visi ir patīkami pārsteigti par šādiem Latvijā veiktiem pētījumiem. Ja runā par sliekām konkrēti, cilvēku pārtikā šobrīd nelieto neviens. Tas varētu būt tā, ka mēdina Latvija jaunums. Ir pētījumi par pielietojumu teiksim, putnukopībā, zivkopībā. Un kādēļ gan mūsu sliekas būtu sliktāks par Āzijā ierastiem sienāžiem, kāpuriem un zīdtārpu kūniņām, kuras ikdienā uzturā lieto miljoniem iedzīvotāju? Es teiktu, ka tās mūsu sliekas blakus šiem te kāpuriņiem izstās daudz labāk. Un ēdamāk, ne? Nu, viennozīmīgi. Patiesībā tur ir augstāks olbaltumvielu saturs. Saku, ap 70, un te ir 50. Latvijas konservatīvajam patērētājam piemērotāks būtu kaltēts un pēc tam samalts sliekas. Pulveri pēc tam varētu pievienot dažādiem ēdieniem. No sliekām varētu veidot arī olbaltumvielām bagātus kokteļus sportistiem. Tikmēr Āzijas valstīs slieks varētu tirgot kā uzkodas, nesamaltas. Āzijas valstīs jau šobrīd ir nepieciešamība un nepietiekamība olbaltumvielu bagātīgi saturošiem produktiem. Tā ka, nu, te ir iespējas mūsu Latvijas ražotājiem. Pasaulē arvien vairāk runā, ka tuvākajos 20 līdz 30 gados nebūs iespējams izaudzēt pietiekami daudz gaļas lopu, lai pabarotu visus patērētājus. Kukaiņi tiek uzskatīti par jauno pārtiku, kas parādīsies arvien vairāk mūsu ikdienas ēdienkartē. Olbaltumvielām bagātajām sliekām ir liels potenciāls kļūt par pieprasītu produktu. Ulds Birziņš, Jānis Eicēns, Latvijas televīzija.